Donc là, il reste encore des fleurs fanées à retirer. Te vēl ir jānogriež noziedējušie ziedi un kāti. Parīzes pilsētas dārzkopības centra dārzniece apskata Dālī lauku netālu no Parīzes. Nākamā gada jūlijā šīs Dālijas ziedēs it visur, kur Francijā notiks olimpisko spēļu pasākumi. Regardez celle-ci. Paskatieties uz šo. Tas ir brīnišķīgs. Tas ir oranžs sarkans. Tas ir olimpiskās uguns krāsās. Ir jāiestāda īstajā laikā. Tā, lai ziedi būtu līdz pat olimpiādes beigām. Jā, šis ir mans maratons. Tas ir mans izaicinājums. Mana misija. Olimpiskais zieds izaudzēts Parīzes ziedu parka laboratorijā. Jauno šķirni radījis Kristofs Kneblevskis. Viņš rāda mēģenes un kolbas ar augu dažādās attīstības stadijās. Tā ir Dālija, kuru mēs tikko pavairojām. Tagad ļausim tai augt. Lai izaugtu, Dālijai vajadzēs vairākas nedēļas. Lai iegūtu jaunas krāsas Dāliju, Kristofs Kneblevskis sakrustojas divus ziedus. Sākumā mātes augs bija rozā, bet aputeksnēšanai paņēmu ziedputekšņus no sarkana zieda, un tas mums izveidoja liesmas krāsas Dāliju. Olimpisko spēļu laikā Dālijas greznos arī Parīzes dārzu Elizejas laukos. Dārza skices ar Dāliju dobi jau gatavas. Dālijas stādīs grupās. Tās būs garākais un redzamākais augs. Es teikšu tā, krāsu ziņā mēs atrodamies vienā no skaistākajām alejām pasaulē. Tāpēc darbs dārzos, kas atrodas tai blakus, nav vienkāršs. Mēs vienkārši mēģināsim un izveidosim skaistākos dārzus pasaulē. Unikālās krāsas Dālijas rotās arī 2024. Gada Parīzes olimpisko spēļu emblēmu. Judīte Čunka, Latvijas televīzija.